Un aiziet arī jums kopā Bugatis Latvijā pret. Nav nejausmas. Lielā hokeja. Nu, ko spēlēsim pret tiem? Protams, viss notika online. Un aiziet. Sākam. Wow. Nedaudz neprecīzi piespēl. Nostājas aiziet Girgens ats Karmalu. No, what the fuck. Nu, ne jau. Noraidījums. Reāli noraidījums. Nu, ko? 0-0. Spēlēsim 5-4 mazākumā. Iemetiens pielāties vārtiem. Nav. Bardulis. Daugaviņš. Abols. Nu ko? Kulda. Reķis Kārsums. Girjensāns. Nolādēts. Kudļauks. Lāb. Nospēlē Kudļauks. Nu ko jemtiens. Palos. Nav un uz priekšu sprukts. Girjensāns. Ļausks. Rozīts obā. Dodam kuldam uz malu un tiek cauri. Bukarts piepalīs. Nu, netiek pie metiena. Nolādēts. Bukarts kāds iesprūts. Nu, ko? Ir pirmais. Ļoti labi kuldā. 1-0. Nu ko, turpinam. Kuldā. Daugaviņš. Nolādēts. Vasiļaus. Redlīgs. Daugaviņš. Nu ko? Neizdodas nekas. Karsums. Vasiļaus. Reķis. Gets in, looks over his
Danage. Oh, balls. So this right. Oh, that's cool that. Un viens no labēdējās pirmais periods. Pēc šo, nezinu, kod līga turī. Otrais periods. Nice face off work. Buck is thrown to Gergensons. Gergensons. It's an onside play. Sides to head for the corner. Shoot! Missed the net! No ladets. Yeah, your follows. Vārtos. Oh, no ladets. Ir 2-0. Vārtulis, nu ko lažu. Turpinam. Ejam iekšā. Lab, turamies. 3-0. Tālūk. Edgars Kulda un Arturs Kulda piepalīdz ar Robertu Bukārtu. Nu ko? Nolādēts. Thank you.
Right. Otrais periods iet uz beigām. 1:14 sekundes atlikuši līdz spēles beigām. Aiziet. Mēģinam vēl iemest vēl. Viens vārds. Vēl vieni vārdi ir iespējami. Lādēts. Wow. Un iemeta man. Jā, vienu vārdu vēl ir iespējami. Lādēt. Nolādēts. Nu ko? Otrais periods ir beidzies. Otrais periods ir beidzies. Sāks trešais un mazākumā 5-4 spēlēsim. Kirjensam. Bartuls. O, nolādēts. Labi, ļoti spēlē. Nu taču. Jā, būs karstums. Bartuls sprukts. Viņš labi. Tieši tā 4-1. 10. Minūtē. Beidzamajā periodā. Ar jums kopā apgādes. Turpināt skatīties tālāk. Nikitaja Palos. Daugaviņš un sprukts piepildīts. Turned away off the puck. Lulea's in their own end, moving the puck. Rest shot.
Vivian songs. Bukat. Another turn. Jets minus. Look how fortunate his team is that he's played like. Atlikuši līdz spēles beigām Krisers Gudļevskis. Labi spēlē viens vārds ir ielaidis, bet nu. Tie arī bija tādi. Ne tādi nu ko. Izskatās, ka Latvija arī šoreiz pārāk par Velcviņu zin kādu klubu. Tādu izvēlējās pretnieks nu ko. Red Licks. Cool down. Red Licks. Love. Good. No. Red Licks. Ui, tuvu, ļoti tuvu. Ķeniņš, labi, sitam ārā, nu ko? Laika būs aizsings. Ne, nebūs aizsings. Labi, Bartuls, esodīt. Ķeniņš. Viss. Ar to arī beigsim. Jums kopā bija Bulgats Latvijā pret. Vot, skatāmies pret ko. LHF klubu. Paldies, skatījāties.